Re, viss ēters ir te! Lai piesaistītu jaunos ārstus, daudzās pašvaldībās izveidota speciāla stipendiju programma. Kuldīgas novadā šis gads bijis īpaši veiksmīgs, jo stipendijai pieteikušies 4 topošie ārsti trūkstošajās specialitātēs. Turklāt neviens no viņiem nav vietējais, tāpēc slimnīcas vadītājiem vēl lielāks prieks, ka Kuldīgas slimnīca novērtē kā labu nākamo darba vietu. Kuldīgas Rātsnamā 4 topošie ārsti ar saviem parakstiem apliecina, ka ir gatavi par savu darbu vietu izvēlēties Kuldīgas slimnīcu, ir ilgi gaidīts un svinīgs brīdis. Maksāt pēdējā kursa studentiem un rezidentiem stipendiju ir viens no veidiem, nevienā vien pašvaldībā kā jaunos ārstus piesaistīt darbam reģionos. Kuldīgā šis ir trešais gads, kad šāda stipendiju programma izveidota. Tomēr tikai šoreiz ir bijusi tik liela topošo ārstu atsaucība. Tā būs viena ārsta interniste, viena pediatre un divi anesteziologi, reanimatologi. Cik es esmu runājis ar saviem kursabiedriem, kolēģiem, īstenībā liela daļa strādā arī reģionos, ne tikai Rīgā, un nav tā varbūt kā bija agrāk, ka visi gribēja tikai Rīgā. Bet es pat nezinu, vai no svara ir tieši šī stipendija, vai vispār cilvēkiem vienkārši gribas arī palīdzēt un darīt arī kaut kur ārpus. Šobrīd Kuldīgas slimnīca ir lokālā neatliekamās palīdzības slimnīca. Jāteic, ka nevienam no topošiem ārstiem Kuldīga nav dzimtā puse. Izvēle par labu šai vietai bijusi dažādu iemeslu dēļ. Tādās slimnīcās ir daudz lielākas iespējas būt pašam, nest atbildību par savām rīcībām un mācīties un attīstīties. Es uzskatu, ka ir daudz plusi. Patika īstenībā, tiksties tāda maza, bet mūsdienīga slimnīca un arī ir daudz pazīstamu dakteru, kas tur strādā vai ir strādājuši. Tāpēc ir arī dzirdēts labas atsauksmes. Arī tādēļ tā izvēle krita par Kuldīgas slimnīcu tieši. Kuldīgas slimnīcas valdes priekšsēdētājs Agris Rozenfelds atzīst, ka speciālistu piesaisti ir aktuāli ne tikai Kuldīgai, tāpēc visas metodes, kā tiek uzrunāti jaunie vai jau ilgāku laiku praktizējoši ārsti, viņš neatklāja. Pēdējos 3 gados ir piesaistīti 16 ārsti, bet arī tas nav pietiekami, un līgums ar jaunajiem ārstiem ir nozīmīgs. Ja 60 dakteri mums vispār ir, kas pie mums strādā, tad 4 gabali tas ir diezgan liels procents. Katru gadu mēs, domāju, sniedzam to sarakstu ar trūkstošajām speciālitātēm, kuras mēs redzam, un tad skatāmies, kas piesakās. Vienmēr ir vajadzīgs vairāk. Jā. Vēl joprojām mēs meklējam, aicinām tos pašus internistus, pediatrus, terapeutus, neatsakam nevienam ķirurgam, nevienam traumatologam. Jā, tā kā visi, ko mēs slimnīcā sniedzam, pakalpojums, tie visi ārsti mums ir vajadzīgi. Mēnesī rezidentūrā studējošo topošo ārstu stipendiju no Kuldīgas novada pašvaldības ir 100% no valstī noteiktās minimālās mēneša darba algas. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, TV kursa.